Kad Pērnu Kuldīgas mākslinieka rezidents Kuldīgā rīkoja vasaras skolu sadarbībā ar Latvijas Mākslas akadēmiju, tad savstarpējās sarunās izkristalizējās doma, ka šādi kultūras pasākumi varētu būt vairāk saistīti ar vietu, kur tie notiek. Tāpēc nolemts šogad veidot starptautisku rakstnieku rezidents, kuru dalībniekiem būtu uzdevums rakstīt esejas par Kuldīgu. Un tā nepilns trīs nedēļas Kuldīgas mākslinieka rezidencē uzturas četri dažādi jomu pārstāvi no Lielbritānijas, Krievijas un Latvijas. Rezultātā tie nebūs reklāmas vai turista bukletos atrodama teksti, bet gan iebraucēja skats uz šo pilsētu no dažādiem skatu punktiem. Rakstnieku un vēsturnieku Kirilu Kobrinu vairāk interesējot, kā Kuldīgā dzīvo vidējais sabiedrības slānis. Pirmā esejas daļa būs veltīta vietai, kur cilvēki dodas pusdienot, ne uz turistisko restorānu vai kafejnīti. Es ļoti daudz rakstu par kapiem, un mani interesē kapsētas. Rakstīšu par Annas kapiem. Urāla Federālās universitātes profesori Jeļena Trubina ir urbānista un vairāk raksta par pilsētu vidu un tās attīstību. Viņa atzīst, ka savā esejā izmantos arī intervijas ar vietējiem iedzīvotājiem. Man bija interesanti, kā piemēram te izpauž Eiropas Savienības politika, attiecības starp cilvēkiem, kas te atbrauc uz dienu vai divām, un vietējiem cilvēkiem, ko vietējie domā par tūristiem, par savu dzīvi un nākotni šai pilsētā. Kuldīgā strādā arī arhitektūras un kultūras žurnālists un rakstnieks Ovens Hatterlejs no Lielbritānijas. Viņš vairāk interesējas par padomju laiku mantojumu. Skatos, kas noticis 20. Gadsimtā. Galvenokārt divas lietas, no kurām viena Līvijas Rezevskas kultūra dārs, otra mikrorajoni. Interesantākais, pieminekļi ir joprojām saglabāti. Citās pilsētās tie ir izzuduši, piemēram, 1905. Gada revolūcijas pieminekļus. Savs skatījums arī vēsturniekam Gustavam Strengam. Viņš neslēp, ka Kuldīga ir pērle. Tas lielais jautājums ir, ko ar to visu darīt. Un tas jau nav jautājums, kur mēs varam atbildēt. Vai kuri var atbildēt pilsētas doma, tas ir jautājums no visiem tiem, kuri šeit dzīvo un arī kuriem šī pilsēta šķiet interesanta. Tas ir jautājums par pilsētas nākotni, jo skaidrs turisms nevar būt kaut kas tāds, kas nodrošina šīs pilsētas eksistenci pilnībā. Un, protams, jebkura zemnieciskā darbība var apdraudēt to skaisto pilsētas tēlu un sajūtu, un tas ir tāds izšķiršanās jautājums. Kuldīga kļūs redzamāka, tā par gala rezultātu saka rezidents dalībnieki, jo esejas ar vietējo fotogrāfu palīdzību tiks arī ilustrētas un publicētas vairākās valodās dažādu valstu izdevumos. Ja būs līdzekļi, tad nākamgad tiks izdot arī grāmata.